pēc institūta noteikti tev vajadzēja divus gadus laikam obligāti strādāt skolā. Nē, tā nebija pēc institūta. Ja te jāsaka to, ka es beidzu 82. Gadā, tad bija Afganistānas karš pašā kulminācijā. Un diemžēl bija tā, ka baltiešiem 90% izredzes bija braukt uzreiz uz Afganistānu karot. Un tā bija padomu laika politika. Un vienīgā iespēja, kā izvairīties no tā, bija iet strādāt lauku skolā. Jau bija tāds maz šķirba likumos, ja tu strādā lauku skolā, tad tev armijā neņem. Tad pirmais es uzreiz pieteicos lauku skolā, kur es arī nostrādāju 4,5 gadus pa fizkultūras skolotāju. Un tā es pamuku no tās armijas. Nu, skaidrs. Pēc tam tas ir posms, ka tu nodibini Lāču plēšu klubu. Tad pastāsti, cik viegli vai drīzāk grūti tas bija. Nu, būtībā tas ir tāds ieteikums visiem, ja kāds skatās šo interviju, kā mēs sākām, patiesību sakot. Es sāku domāt par klubu, jau tikko es beidzu augstskolu. Arī strādājot laukskolā, tas klubs īstenībā pamazām brieda un dibinājās. Nu, sākās viss ar to, kad mēs bijām kaut kādi 10-12 entuziasti, kas elementāri katru mēnesi lika kaut kādas tur 5 vai 10 lats tādu, tā kā savu biedru naudu, kolekcionējām naudu un krājām un veidojām sev to tehnisko bāzi, kaut kādu trenažieru nopirkām, kaut kādas tur hantels tā un tā. Un pamazām, vai no mēs pieslējāmies pie kaut kādas vienas sporta zāles, savu grupiņu, savu inventāru, pēc tam pie otras. Un tādā veidā mēs uzkrājām to savu kapitālu un to savu varēšanu, arī cilvēku skaitu palielinājām krietni. Tātad oficiāli Lāčplēšu kluba dibināšanas laiks ir 84. Gads. Tātad divus gadus mums prasīja tādu tā sagatavošanās to periodu, un nu, kopš tā laika tad Lāčplēšu klubs eksistē. Skaidrs, var uzskatīt to, ka tagad tev bija pamats, kur trenēties, vai tas bija palīgs tam, ka tu, laikam, 2000. Gadā kļuvi par pasaules čempionu fitnesā, vai tas palīdzēja tev, ka tev beidzot ir bāze, kur īsti trenēties? Līdz tajā bāzē, līdz tam čempionu titulam ir mazliet tāda priekšvēsture. Tad, kad es mācījos fizkultūras institūtā, es jau vairāk kārt vinnēju Latvijas čempionu titulu un man bija startautisko turnīru godalgotās vietas. Tā kā es visu laiku, kad pa to bodybuilding spīci tur ņēmos, bet nu, tiešām tāds iespaidīgs čempionu tituls man nebija. Un tad, kad es faktiski taisīju pirmo pārtraukumu pēc 36 gadiem, kad es 3 reizes pēc kārtas biju vinnējis Latvijas čempionu titulu un Eiropā labi nostartējis, es taisīju tādu tā kā pārtraukumu, jo pārāk daudz bija dažādi organizatoriskie darbi, arī federācijas dibināšana un tādas lietas. Un es atgriezos pēc Robinsoniem atpakaļ sportā un jāsaka to, kad es pusgadu laikā spēju tā labi sagatavoties, kad es izcīnīju pasaules čempionu titulu atlētiskajā fitnesā, vīriem virs 40 gadiem. Nu, tad tas ir tāds augstākais punkts, ja pēc tituliem mēs rēķinām. Vai ir iespēja, ka mēs tevi vēlreiz redzēsim uz satinicību skatuves? Nu, bija man tāda doma startēt tad, kad jau pār 50, jo tad ir jauna grupa, it kā izredz būt lielāks, bet jāsaka to, būtībā jāpiemētina to, ka es nevienu brīdi neesmu pārtraucis trenēties un es visu laiku uzturu diezgan labu formu. Bet, lai startētu sacensībās, tad ir jākoncentrējās tikai uz to, jo tas sportveids tagad ir tik augstā līmenī un vienādā līmenī, tā ka tur jādodās par 110% visam. Tā kā man ir jāvada gan savus klubus, gan ir Latvijas federācija un jārūpējās par pārējiem atlētiem, tas tomēr ļoti daudz novērš uzmanību tieši no trenēšanās. Tā kā es pagaidām ap sevi pulcinu labākos Latvijas atlētus un mēs startējam pasaules mērogā ar Latvijas komandu. Jā, tu pieminēji federāciju, vai, cik es saprotu, divās federācijās šobrīd strādā. Vai tu vari pastāstīt, nu, kas tās ir pa federācijām un kādi ir tie apmēram tie pienākumi galvenie? Nu, divas federācijas, jā, tas skan, bet viņas ir, mēs varētu teikt, brālīgas federācijas, jo VFF, kas ir Pasaules fitnesa federācija, viņa atvasinājās no NABAS. NABA ir Nacionālā amatieru bodybuilder asociācija, tā ir vissenākā federācija kultūrismu. Ar vissenākajām sacensībām. Jāsaka to, ka Arnolds Švarcenegers sāk ar piedalīšanos tieši nabas sacensībās. Viņš vinnēja universu nabas un tikai tad pievērsās no Mr. Olympija turnīriem un tādām lietām. Nu, un tad
tā bija tāda iespēja pulcēt atlētus un faktiski iespēja arī tikt pirmās reizes uz ārzemēm, jo oficiāli uzaicinājumi nāca no oficiālas federācijas, tā kā mūsu sportistiem bija iespēja tikt kaut kur ārpus Latvijas robežām. Nu, VFF nāca pāris gadus vēlāk, viņi izvērsās ļoti, ļoti strauji un lielākais plus bija tam, kad VFF sacensības tāds Austrumēropas štābs bija Klaipēdā, kas mums ir pilnīgi blakus, līdz ar to mēs daudz gadus startējām ļoti intensīvi fitness federācijas ietvaros, jo bija izdevīgi ērti un tuvu. Labi, es gribu vēlējos paprasīt arī, kāds ir tas līmenis kopējais Latvijā, ne tikai atsevišķi tur fitnessā, vai kopējais līmenis bodybuildingā Latvijā kā tādā visā kultūrā, jo es nesen dzirdēju amerikāņu viedokli viens sportists, ka Latvijā, nu ne Latvijā drīzāk, bet varbūt pat visā Eiropā ir tāds līmenis, kā Amerikā tas bija apmēram 90. Gados. Vai tu uzskati, ka viņš ir tomēr, nu, laikam tas tik zems, salīdzinot uz to pārējo fonu, jo, piemēram, arī pasaules mēroga sacensībās ir tā, ka uzvaras gūst amerikāņi. Un tur tas līmenis ir daudz augstāks. Jā, tev šķiet, kā ir tas Latvijā un nu, Eiropā? Tas ir tāds medaļas divas puses. Amerikāņi, protams, vienmēr uzskata, ka viņi ir paši labākie, bet nu, objektīvais iemesls ir tāds, ka Amerikā šī industrija ir visspēcīgākā un tur ir vislielākā nauda. Nu, kam ir lielākā nauda, tas diktē arī noteikums. Protams, nevienas Amerikas sacensībās, kā Mr. Olympija vai vēl profesionālais turniņos, nav interesēts atdot uzvaru eiropiešiem vai vēl vairāk kaut kādiem austrāliešiem. Viņi jātur kaut kur pa spici ņemās, bet, nu, protams, tas naudas vāri tur ir nospiedošo. Tā kā tā nav viegla atlētika, kur tu aizliec, tev izmēr centrimetrs, neko nevar padarīt. Šeit tomēr ir mazlietiņi subjektīva tā tiesāšana, līdz ar to arī var kaut kādas manipulācijas veikt. Bet, nu, reāli mēs skatāmies tādu cilvēku kā profesionāļi, kas startē no profesionālos turnīros, nu, ir 50 cilvēku pasaulē. Tātad milzīgi. Ja Amerikā no 260 miljoniem, protams, ir vieglāk izvilkt 10 top atlētus nekā mums no nepilna miljona. Bet, nu, pieminot Aivaru Visocki, jāsaka, ka Aivars arī ir pasaules rekordu turētājs nepārtrauktā startēšanā sacensībās, ko mēs esam gan amerikāņi, gan angļu televīzijā stāstījuši, Aivars startē 29 gadus bez pārtraukuma, divreiz gadā. Tāda ilgadība un izturība neviens pasaules atlētis vēl nav nodemonstrējis. Tā kā es neteiktu, ka mums būtu ļoti tas līmenis zemāks. Protams, lai sagatavotu profesionāli, tur ir vajadzīgs ļoti lielas naudas, kas Latvijā nav. Mūsu kulturisms ir uz entuziasmu pamatiem. Tā, tas gan. Par to, kā izdarīt to, šo sporta veidu, šī drīzāk šo dzīves stilu populārāk Latvijā? Nu, lūk, par to popularitāti mēs esam daudz domājis. Kas veido popularitāti? Būtībā pieaugušiem cilvēkiem ir viņi vismaz kaut kā lasa interesēs, ir nobridušāk, bet tā galvenā mērķa auditorija būtu jaunatne. Nu, kā tad ieinteresē to jaunatni vairāk nodarboties ar sportu un saprast, ka tas ir ne tikai smags darbs, bet tas ir interesants dzīvesveids, tas sniedz daudz gandarījumu un arī vizuāli labi izskaties. Ir nepieciešami ir varoņi, nu, role models, kā saka. Ja mēs paskatāmies, ko dara Latvijas televīzija vai kino industrija vai kas, mums nav sportisku varoņu, mums viens un tas pats cilvēks ir gan vienlaicīgi X cilvēks, gan vienlaicīgi arī romantiskais mīlākais. Nu, mums ir Bergmans, kurš ir kā sportists. Nē, nu Bergmans parādās televīzijā kā šovu vadītājs. Jā, tas ir, bet viņš jau pārstāv savu sporta veidu. Un katrs, kas pārstāv savu sporta veidu, protams, ka viņš arī reklamēs. Bergmans nekad nereklamēs kulturismu, tas ir vairāk kā skaidrs. Viņš nekad nereklamēs fitness, viņš reklamēs spēka vīrs vai viņš... Vai viņš reklamēs sevi kā personību? Jā, nu, protams, kā izvīstvarčās. Tāpēc es uzskatu, ka man dalība tajā izdzīvotāju šovā tas bija ļoti liels trumpis, jo pēc tam es vēl divus gadus vadīju televīzijā raidījumu, katru nedēļu man bija savs raidījums, tas arī bija ļoti, ļoti labs moments. Es gan visu laiku cerēju uz sadarbību ar Latvijas televīzijām, lai varētu izveidot Robinsonu seriālu turpinājumu. Tur ir daudz dažādas idejas, kā to šovu var mierīgi īstenot. Vai nu kaut vai kaut kāda baiļu faktora versijas, jo tas būtu tas, kas piesaista tāds aktīvos jauniešus, kam patīk tiešām sportot un kam kārojās mazliet vairāk adrenalīna.